Re, viss ēters ir te! Gada augstākajā un tumšākajā laikā Limbaža muzejā izveidota silta izstāde – Vilna, kas stāsta par aitkopību un to, kāds ir ceļš no Vilnas līdz dzijai. Izstāde veidota īpaši domājot par bērniem, kas paši var pamēģināt, kā dzīju Kārsa, veidoja pavedienu un Tina Kamols, stāsta Vidzemes televīzija. Limbaža muzejā stāsta, ka doma par šādas izstādes veidošanu briedusi jau labu laiku, arī tāpēc, ka pilsētā ir senas Vilnas apstrādes tradīcijas, ko joprojām sekmīgi turpina nesen 100 gadu jubilēju nosvinējušais uzņēmums Tīna. Nu jau Limbažus mēdzot dēvēt arī par dzijas galvas pilsētu. Brauc gan pēc dzijas, brauc pasūtīt dekolektīvi un kori bruņčus, pat no Igaunijas, ne tikai no Latvijas vien, un vēsturiski kādreiz Limbažos ir bijis jau 19. Gadsimta beigās Vilnas pārstrādes rūpnīca. Interesanti, ka kādreiz mums pat bijusi sava Latvijas vietējā aitu šķirne, kas no jau izzudusi. 30. Gados to izkonkurēja Latvijas tumšgalvas. Gatavojot izstādi, muzejā gan secināts, ka šai nozarei atšķirībā no piena vai gaļas lopkopības savulaik pievērsta visai maza uzmanība, lai gan aitas bija vai katrā saimniecībā un ziemas mēnešos līdz ar citiem mājas darbiem aktīvi noritēja dzīves gatavošana. Īpatnē tas, kad bērpšana bija jaunām meitenēm un vecākām sievām. To darīja viņas. Sievas spēka gados, tādiem niekiem tā vairs nedarbojās. Jo arī tāda bērpšana tur bija jābūt prasmē, lai noturētu grodu, skaistu dzīvi, tādu, lai viņa būtu smalka, lai darbs būtu izskatītos skaists. Lai stāstīties labāk paliktu atmiņā, izstādes apmeklētājiem arī pašiem ir iespēja padarboties ar Vilnu, vai, piemēram, pārliecināties, cik asas joprojām ir seno meistaru darinātās zirklas. Var nogriezt! Limbažu sākuma skolas trešklasnieki stāsta, ka uzzinājuši daudz jauna, gan par aitām, gan to, kā tiek iegūta Vilna. Jānocirt, jāizplucina un kārtīgi jāizķemē ir tāds speciāli. Tāds ir. Un tad sanāk dzīja? Jā. Un ko no dzīves var taisīt? Viss kaut kādas drēbes un cimdus. Muzejā iecerēts nākamgad veidot izstādes turpinājumu par to, kas ar dzīvi notiek tālāk, kā to krāso un cik dažādi var būt Vilnas izstrādājumi. Aiga Mendeliņa, Ēķertu uz Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.